Komt wel, Christen de Mijne. Oh nee, Bel. Gandries nog centra. Oh, na bomba. Ere Groza. Aan de Ebel nogal komt centra. Praktisch krijgen ze zo meteen. Oh, na Vegas. Vairs tikai minus 5. Lok jums basketbols. Sieviešu basketbols un atkārtojumā pēdējā epizodā šiet jau nav kur likt bumbenai. Piespēlē viņa Eibelē un Eibel no laukuma centra. 15-20. Lielisks punkts.